Re, viss ēters ir te! Tikmēr ministra prezidents Krišjāns Kariņš šodien preses konferencē atkārtot uzsvēra, ka valdība par šādiem drošības pasākumiem izšķīrusies, lai nebūtu jāpāriet uz vēl striktākiem ierobežojumiem, kas kavētu tautsaimniecības attīstību. Viņš uzsvēra distancēšanās nepieciešamību un masku nēsāšanu kā galvenos drošības pasākumus. Viens veids, kā mēs varam apturēt vīrusa izplatīšanās, ir atkāpties nedaudz, ievērojot 2 metru distanci starp runātājiem. Ir arī vietas, kur tas nav iespējams. Sabiedriskā transportā, veikalos, bieži darba vietās, un kur mēs nevaram ievērot 2 metru distanci, tad mums ir vēl viens līdzeklis, un vairāk tādu līdzekļu nav, ir sejas maskas. Mēs uzliekam sejas masku, un man vienmēr ir līdz savu sejas maska, tātad es viņu uzlieku sevi degunam pāri, un tagad viņš no šīs, caur šīs maskas, tam vīrusam ir ļoti grūti pārlikt. Tātad papildus attālumam mums ir vēl viens līdzeklis. Diemžēl es gribu visiem atgādināt, ka nav vēl izdomāts ne zāles, kas var izjārstēt slimu cilvēku, nav arī vakcīnas, kas var nodrošināt, ka cilvēks nesaslims, bet šī slimība var arī būt letāla.